Labdien! Mēs tikko parakstījām vienošanos ar visu fakultāšu dekāniem par zinātnes un valorizācijas darbiem, kas jāveic šajā kalendārajā gadā. Kā jūs zinat, tad, lai izpildītu RTU stratēģiju, mēs šādas darbības veicam katru gadu. Septembrī notiek sarunas ar fakultāšu dekāniem un institūtu direktoriem par to, kas tiek paveikts studiju procesā mācību gadā, cik būs speciālisti sagatavoti un cik būs un kādas studiju programmas attīstītas un visi pārējie indikātori. Bet visu janvāra mēnesi notika pārunas ar fakultātiem par to, kā sasniegt vairāk un labākus rezultātus zinātnē un arī valorizācijā, ko mēs ar vienu vārdu saprotam, kā tehnoloģiju pārnes, inovācijas un jaunu tehnoloģiju radīšanu un arī jaunu uzņēmumu veidošanu studentu biznesa inkubatoros un citos biznesa inkubatoros, kas ir kā pie Latvijas Tehnoloģiskā parka, tā pie Rīgas Tehniskās universitātes, un arī neatkarīgi blakus darbojās kā zaļais biznesa inkubators, piemēram. Tā kā šī te procedūra notika, sarunas bija katrā fakultātē aktīvas, un galvenās tendences ir tādas, ka šie te solījumi, ko fakultātes dod, un rezultāti, kas tika apspriesti, kas notika iepriekšējā gadā, noved pie snieguma finansējuma sadalas. Un izkristalizējās jau tāda doma, ka ar nākošo gadu varētu mainīt šo snieguma finansējuma sadalas mehānismu tādējādi, ka tās fakultātes, kuras pārsniedz nospraustos uzdevumus, saņem papildus snieguma finansējumu, bet ja ne, tad tas tiek atstāts Centrālā attīstības fondā jaunu aktivitāšu uzsākšanu, jaunu vai nu zinātniskās pētniecības vai studiju programmu veidošanu, lai kopējo universitātes stratēģiju sasniegtu ātrāk. Tā kā notiek, manuprāt, dinamiska darbība, un es domāju, ka rezultāti mums, protams, viņus ietekmē ārējie faktori, tādi kā Eiropas struktūra fondu finansējums, kā pētniecībai, tā infrastruktūrai, un arī iespējas piedalīties dažādos projektu pieteikumos, kas ir izsludināti kā mūsu zemē, tā ārpus tās Eiropā un citās valstīs, bet kopumā mēs cenšamies palielināt savu zinātnisko kapacitāti, ievēlēt arvien vairāk jaunus zinātniekus kā asistentus, tā pētnieku un vadošo pētnieku amatos, un, protams, viņu pienākums un arī tas darbs ir virzīts uz to, lai vairāk būtu publikācija, lai galā, lai vairāk būtu finansējums tieši, kas piesaistīts Rīgas Tehniskās universitātes zinātniskajā pētniecībā, kā no Eiropas un dažādiem citiem fondiem, tā arī tieši no uzņēmumiem. Šī procedūra ir beigusies, līgumi ir parakstīti, un tagad notiek atkal regulārs darbs fakultātēs, un es gribētu vēlēt veiksmi visai mūsu RTU saimē, un it īpaši fakultāšu pētniekiem, zinātniekiem, visiem darbiniekiem un arī studentiem, lai šie nospraustie mērķi tiktu pārsniegti, un mēs varētu arvien vairāk un vairāk attīstīties nākotnē. Paldies!